Esiet sveicināti! Ierastajā laikā tiekamies raidījumā Nedēļa Smiltenes novadā, un šajā reizē skatieties! Smiltenes novada domē mainīsies deputātu sastāvs, mandātu noliek Zigeta Vīķele. Noslēgusies virkne pašvaldības lauku ceļu rekonstrukcija. Smiltenes tehnikuma audzēkņi meistarklasē iepazīst jaunākās tendences konditorijas izstrādājumu gatavošanā. Smiltenes novada domes deputātu sastāvā notiks izmaiņas. Tam par pamatu ir deputātes Zigetas Vīķeles iesniegums par deputāta pilnvaru izbeigšanu pirms termiņa. Viņa deputātes pienākumus pildīja nedaudz vairāk kā gadu. Jāatzīmē, ka tā ir otrā reize, kad mainās šī sasaukuma sastāvs. Neilgi pēc pašvaldību vēlēšanām deputāta mandātu nolika arī Ivars Ādamsons. Šonedēļ Smiltenes novada domes sēdē viens no būtiskākajiem jautājumiem bija Latvijas reģiona apvienības Vidzemes partija deputātes Zigetas Vīķeles iesniegums par deputāta pilnvaru izbeigšanu pirms termiņa. Uzrunājot deputātus un arī intervijā, Zigeta Vīķele skaidroja, ka šāds lēmums ir absolūti privāts. Tam nav nekāda sakara ar politiku vai ar kādiem kolēģiem, ar ko es nevarētu saprasties vai tā, bet... Esmu nolēmusi dzīvē darīt pavisam, pavisam kaut ko citu. Un tas, nu, lai paliek pie manis. Kāds deputāts, gan uzsākot pildīt, izvēloties būt par deputātu un kandidējot, gan katrs deputāts arī noliekot savu deputātu pilnvaras, izdara savu sali izvēles. Tas, ko konkrēti par Zigitas darbu, man ir mazliet žēl, jo Zigitas pieredze, daudz gadu pieredze vadot pašvaldību un Zigitas juridiskās zināšanas reizums pie lēmuma pieņemšanas mums ļoti noder. Tā kā kopumā vērtēju, nu, ir jā, viņi bija ļoti stiprs deputāts, kuru vienmēr bija interesanti aprunāties un viedokli ieklausīties. 2017. gada 3. jūnija pašvaldību vēlēšanās Latvijas reģiona apvienība Vidzemes partija ieguva vien divus deputātu krēslus. To ieņem Edvīns Avotiņš un Zigeta Vīķele. Varbūt ir daži jautājumi, ko es lemtu savādāk, bet nu, ir tāda nu, politiskā izšķiršanās cilvēkiem viņš tāda, kā nu, mēs savēlēti tā savēlēti. Līdz ar to, protams, ir mazā opozīcija, kurā es biju, bet kopumā Smiltenes novads tiešām attīstās ļoti, un es pat teiktu strauji, ar ļoti lieliem projektiem, kurus nedomāju, ka viņi pusceļā apstāsies. Tā ir visa izglītības sistēma, visas skolas, vidusskolas lielais projekts un centra projekts. Es tikai priecājos par to, kas šeit notiek un notiks. Es nepārceļos uz dzīvi nekur citur, uz Angliju vai Īriju. Palieku šeit pat. Smiltenes novada domes lēmums par deputātes pilnvaru izbeigšanu pirms termiņa tiks nodots Smiltenes novada vēlēšanu komisijai. Tad, kad ir saņemta rakstveida informācija, tad vēlēšana komisija triju darba dienu laikā sasauc vēlēšana komisijas sēdi un nosaka nākamo deputātu, kurš stāsies iepriekšējā deputāta vietā. Tas nozīmē, tās deputāts, kurš ir visvairāk punktus iegūs 2017. gada 3. jūnija vēlēšanās. Pēc vēlēšanu rezultātiem nākamais deputāta kandidāts šajā sarakstā ir Kārlis Lapiņš, kurš Smiltenes novada domē ieņem izpilddirektora amata vietu. Apvienot izpilddirektoru un pašvaldības deputāta darbu nedrīkst. Tālab Lapiņam būs jāizvēlas strādāt kā novada deputātam vai turpināt darbu kā izpilddirektoram. Lauku ceļiem ir ļoti būtiska nozīme. Tiem jānodrošina gan ikdienas, gan lauksaimniecības transporta plūsma. Šogad Smiltenes novada pagastos rekonstruēti vairāki grants seguma ceļi. Darbi īstenoti projektu ietvaros, piesaistot Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai finansējumu. Kopumā šogad un arī nākamgad plānots pārbūvēt 13 pašvaldības autoceļus. Novada pagastos ar kopējo garumu vairāk nekā 24 kilometri.
Vasaras sākumā jau stāstījām, ka šogad pašvaldība īsteno vairākus projektus, kas paredz virkni lauku ceļu rekonstrukciju. Daļa darbu ir pabeigti, daļa vēl turpinās. Esam realizējuši projektu ceļu Smiltenes novada ceļu rekonstrukcijas pirmo kārtu, kurā tika rekonstruēti 5 ceļa posmi ar kopējo gavarumu vairāk kā 9 km. Un otrā kārta? Otrā kārta arī ir uzsākta šogad, un to plānots ir pabeigt nākamajā gadā. Un šajā projektā ir plānots īstenot 8 ceļa posmus. Projekta mērķis ir uzlabot ceļa infrastruktūru lauku apvidos, tādējādi uzlabojot uzņēmējdarbību un arī veicinot apdzīvotību taisni lauku apvidos. Lauku ceļu rekonstrukcijas darbi notiek visos novada pagastos pēc iepriekš veidota prioritāra saraksta. Piemēram, Brantu pagastā projekta pirmajā kārtā rekonstruēts Žīguru autoceļš. To izmanto ne tikai mūsu pagastā uzņēmēji, zemnieki un iedzīvotāji, bet arī blakus pagastam, blakus novada, jo tas ceļš tālāk turpinās uz Raunas novadu un praktiski pieslēdzās valsts nozīmes autoceļam Blome, Strandi, Smiltene, un līdz ar to izmanto daudz vairāk nekā mūsu paši iedzīvotājs Brantu pagasta. Kāda tā situācija līdz šim bija pirms rekonstrukcijas? Bija tā, kad autoceļa saga bija stipri nolietojusies un ļoti akmeņaina un nevarējām pienācīgi uzturēt ne ziemā, ne vasarā. Jā. Un rekonstrukcijas rezultātā tika atjaunota ceļa segums, izveidotas jaunas caurtekas un nobrauktuves uz īpašumiem. Cita projekta ietveros Launkalnes pagastā noslēgušies rekonstrukcijas darbi autoceļam Vidzemes šoseja Rauziņa. Pērn pašvaldība šo ceļu pārņēma no Latvijas valsts ceļiem ar mērķi to pārbūvēt, lai uzlabotu infrastruktūru pieguļojušajā teritorijā esošajam kokapstrādes uzņēmumam Woodlande. Šī projekta mērķis ir uzlabot uzņēmējdarbības vidi un paaugstināt konkurentspēju, kā arī nodrošināt sociālo un ekonomisko aktivitāšu pieejamību vietējiem uzņēmējiem un Smiltenes novada iedzīvotājiem. Paldies par šo ceļu, jāsaka, pašvaldībai. Iniciatīva bija apusēja. Viņiem bija iespēja, mēs atbalstījām. Un uzņēmumam šogad arī 25 gadi Woodlandei. Un paldies uz 25 gadiem, tā ir tā kā dāvana no viņa puses, no pašvaldības. Pats uzņēmums ir ieguldījis arī šajā gadā, finanšu gadā, jau pāri pa 2 miljoni eiro. Pašvaldība, cik es zinu, 450 tūkstoši ieguldījis šajā ceļā. Un, protams, ka tas ceļš ir ļoti būtisks. No tā viedokļa, kad mēs varam uzlabot kvalitāti, produkcijas kvalitāti, izmaksas varam samazināt, sakarā ar to, ka dēļi nav putekļaini un nav smilšaini, un līdz ar to arī izmaksas samazinās uz ēvelēšanu, uz kaltēšanu, uz visiem pārstrādes procesiem. Projekts paredz, ka sava ārtava jāiegulda arī komersantām. Šī projekta rezultāti ir jāsniedz komersantiem, un šī projekta rezultātus mums sniedz uzņēmums Sijā Woodlande. Šie rezultāti ir tāda atjaunotā degradētā teritorija, kas šajā projektā ir 5 hektāri, 5 jaunas veidotas darba vietas, kā arī nefinanšu investīcijas. Un tās mēs plānojam sasniegt līdz 2019. gadam, un kas ir vairāk kā 1,3 miljoni. Projekta ietvaros pašlaik ir ieguldīti vairāk kā 2 miljoni. Protams, tas ieguldījums būs vēl lielāks, bet tas būs 2020. Gada beigas. Tad mēs plānojam ieguldīt līdz 5 miljoni uzņēmuma attīstībā. Minēto projektu realizācija iespējama pateicoties Eiropas lauksaimniecības fonda un Eiropas reģionālā attīstības fonda līdzfinansējumam.
Lai topošais speciālists labāk spētu iekļauties darba tirgū ar darba ikdienas izaicinājumiem, būtiska ir teorētisko un praktisko iemaņu papildināšana. Šonadēļ meistarklasē Smiltenes tehnikuma audzēkņiem bija iespēja savas zināšanas papildināt iepazīstot konditoru darbu, kas prasa gan daudzpusīgas zināšanas, gan arī māksliniecisku talantu. Prasmīga profesionāļa rokās top ļoti skaisti un gārdi kārumi. Smiltenes tehnikuma mācību virtuvē var vērot paraugu demonstrējumus konditoreiz izstrādājumu gatavošanā. Lai audzēkņi papildinātu teorētiskās un praktiskās iemaņas, izglītības iestāde regulāri rīko dažādas meistarklases. Seminārs, kas veltīts konditoreiz izstrādājumu gatavošanai, notika pirmo reizi. Mēs mēģinām skolotāji vai ne šos pasākumus veicināt, jo mums jau vajag, lai mūsu audzēkņi ir zinoši, varoši, un lai viņi pēc tam atrastu darbu un varbūt arī tādus, kas viņu interesētu. Ar jaunākajām tendencēm konditoreiz izstrādājumu gatavošanā jauniešus iepazīstināja konditore Svetlana Kotova. Viņa šajā jomā darbojas vairāk nekā 10 gadus. Meistarklasē viņa demonstrēja, kā gatavo molekulāros biskvītus. Šobrīd tas ir ļoti populārs, kā restorānos, tā konditorijās. Tā ir modes lieta. Līdz ar to arī šiem jauniešiem ir nepieciešamas zināšanas, lai dodoties strādāt, viņi zinātu, kā to pagatavo vai vismaz saprastu tā gatavošanas principus. Šī meistara mums ir no Rīgas, un tātad nodarbību vada krievalodā. Bet audzēkņiem ir profesionālā krievaloda, līdz ar to var būt tā divi vienā, jo arī ir jāprot, ko klients teiks, jā. Un arī šeit varbūt iegūst arī varbūt vairāk valodu zināšanas. Meistarklasi vēroja nākamie ēdināšanas pakalpojumu speciālisti, mārmeņi, kā arī topošie konditori, kas mācās jauniešu garantijas programmā. Man tā ir pirmā meistarklase. Es domāju, tas ir kaut kas savādāks no ikdienas, jo mums nav tāda iespēja aizbraukt kaut kur, mums ir diezgan saspringts skolā ritms. Mēs strādājam virtuvē, tad mums ir teorētiskās stundas, un šāda meistarklase ļauj saprast, kā notiek lietas īstenībā, kā darbojas citi cilvēki, un mēs dod mums to priekšstatu par to, kāds ir darbs virtuvē. Var ņemt smalties idejas un ir lietas, kas tiešām noderēs. Lai kļūtu par konditoru, jābūt daudzpusīgām zināšanām un mākslinieciskām talantām. Konditoram jābūt radošam, uzsver Svetlana Kotova. Mēs negatavojam vienkārši dažādus biskvītus, mums jābūt arī kā māksliniekiem, jo ēdienam jābūt ne tikai garšīgam, bet arī estētiski skaistam. Ir jārada arī kāds sajūsmas efekts. Tas nozīmē, ka mums jāprot pagatavot gan cepumi, gan dažādi biskvīti, gan skaisti dekorējumi un figūras. Mums jāprot viss. Konditore jauniešiem novēl pacietību, jo darbs šajā profesijā nav viegls. Tāpat kā dzīvē mums katra diena nes jaunas zināšanas, tā arī konditoram nepārtraukti jāapgūst kaut kas jauns. Pats galvenais ir nepadoties. Daudzi jaunieši nogurst, darbs ir smags un viņi neiziet etapu, kas nepieciešams praksē. Proti, apgūt visus sākot no vienkāršākām lietām līdz pat augstākajai mākslai, kad jau pats radi. Ir nepieciešama šī pakāpeniskā izaugsme. Ļoti bieži jau sākumā viņi padodas un aiziet. Viņi nevēlas ar to nodarboties, jo tas nenotur viņu interesi. Bet viss interesantais viņiem vēl tikai priekšā. Līdz tam vienkārši jāizaug. Meistarklase notika Smiltenes tehnikuma karjeras attīstības atbalsta pasākuma ietveros. Un raidījuma noslēgumā informācija. 8. decembrī 2014. un 2017. Smiltenes pilsētas kultūras centrā būs skatāma muzikāla izrāde bērniem Mazā raganiņa, režisore Zinaide Bērza. Izrādē piedalās Smiltenes tautas teātra aktrises Madara Vīksniņa, Dana Langenfelda, Nadīna Paipala un Inguna Sīmene.
kā arī Eva Evelīna Krūmiņa, Monta Sarokina, Gerda Ance Rieksta un Kristiāns Vilkasts. Ar enerģiskām dejām izrādi papildinās Kultūras centra jauniešu deju kolektīvs Buki Ievas Arnoldas vadībā. Par izrādes kostīmiem un skatuves noformējumu rūpējās Inese Priedīte. Savukārt 14. un 15. decembrī Tautas lietišķās mākslas studijā Smiltene telpās Ziemassvētku tirdziņš, kurā būs iespēja nopirkt jaukas dāvanas, ko darinājuši Smiltenes novada amatnieki. Amatnieki aicināti pieteikt savus darbiņus līdz 10. decembrim. Ar šo vēsti mūsu raidījums ir izskanējis. Lai jums mierīga un gaiša pirmā advente. Uz redzēšanos! Es esmu Zinaida Bērza. Es daru visu, daudz ko, bet svarīgi man ir vienmēr iemācīties kaut ko jaunu, apgūt kaut ko jaunu un interesantu. Un tas ir tas, kas ir jāpiedzīvo. Kad es strādāju mēra muižā, tad pirmā šī projekta daļa vai viena no daļām bija mēra muižā. Un tas bija fantastiski, tur bija visdažādākie darbi. Un ļoti, ļoti man tas vilināja un patika, un man arī tāpēc gribējās piedalīties šādā projektā. Es nekad neesmu tā glaznojusi īsti, ja? Bet man interesē vienmēr radošie procesi. Un tāpēc man liekas, ka arī emocijas var attēlot, un es tās visdažādākajos veidos esmu attēlojis. Vēstījums ir par zelta zivtiņu. Mēs gribam visu kaut ko dzīvē sasniegt, bet ir jānoformulē tās domas. Tad šeit ir tā zelta zivtiņa ar pilnu saulainu spektru, kurā ir ielikta saule un to var saņemt. Un ja tu ļoti kaut ko vēlies, bet to vēl izsaki vārdos, skaļi palaidi visumā, tad tas arī piepildīsies un tā zelta zivtiņa ir tā, kas piepilda. Un pat tiešām tā ir un tas piepildās. Esmu Venta Jaunzema. Ikdienā es strādāju ar savu uzņēmējdarbību. Tas ir grāmatvedības pakalpojumi un ledu projekti lauksaimniekiem. Un ikdienā māksla nav mana profesionālā darbība. Pirms kādiem 15 gadiem apstākļu sakritības dēļ strādāju par vizuālās mākslas skolotāju, kas būtībā balstījās tikai uz manu entuziasmu un papildus kursiem, papildus apmācībām. Tā kā māksla man visu laiku tomēr ir patikusi, vilinājusi, tad ļoti vilinoši bija arī Mairas projekts piedalīties un atdzīvināt savas iemaņas, prasmes un piedzīvot kaut ko pilnīgi jaunu. Pārsteigums mums visiem ir šie lielie formāti. Sāku ar to, ka novilku atsevišķas līnijas un gaidīju, kas man tur izveidosies. Un no šīm viļņu līnijām man izveidojās zivs. Un tā mēs arī ar Zinu nospriedām, ka tā ir mūsu zivtiņa, kas piepildīja mūsu vēlēšanos, lai mēs varētu šo darbu izpildīt. Tā kā darbs ir tāds kā vides objekts, tad katrs garāmgājējs var padomāt, vai viņš var noformulēt savas trīs vēlēšanās, un vai tās vispār ir tās, kas viņam ir vajadzīgas, varbūt ir dzīvē pat kādas lielākas un būtiskākas lietas. Es
Es esmu Inīta Biķe no Palsmanas pagasta. Strādāju skolā. Šobrīd tā kā mazliet atpūšos, vairāk esmu pievērsusies aušanai. Pēc profesijas esmu mākslinieks noformētājs. Līdz šim īstenībā laika bijis ļoti maz, vairāk tas ir bijis kopā ar bērniem, bērnus mācot, piedaloties dažādos konkursos, dažādās aktivitātēs. Nu, šobrīd esmu nolēmusi tā kā vairāk radīt pati. Tā vēlme man jau bija, ka tikko tas projekts bija izziņots, bet tad es nebiju pārliecināta, vai es tikšu, vai es paspēšu, un vai būs brīvs laiks. Un tā sanāca, ka Maira uzaicināja, un tad arī šobrīd taisnība tā sakrit, ka bija iespēja tikt šeit, attikties ar labiem cilvēkiem, izbaudīt šo te krāsu burvību, krāsu prieku, radīšanas prieku. Pamatā noteikti šī burvīgā vasara, šī brīnišķīgā saulainā vasara, krāsu ziedu pilna, smaržu aromātu, pozitīvu emociju un zeltais rudens, lai šīs te jaukās emocijas un krāsu virpulis mums saglabājas visu gadu.